Bet kā iekārtot mūsu pasauli un kādi dabas likumi to darbina? Un Jāni, kā šo likumu zināšanu uzlabo mūsu ikdienu? Jūs to visu bērni un jaunieši varēs uzzināt šodien atklātajā Rīgas Tehniskās universitātes zinātkāres centrā Futurimo Rīga. Un no atklāšanas ziņo Judīta Čonka. Futurimo atklāšanu! Šādi blīkšķi ķīmijas un fizikas noslēpumu izzināšana zinātkāres centrā Futurimo Rīga būs ikdiena. Trijās ekspozīcijas zālēs vienkārši un saprotami stāstīs par lietām, kuras pirmajā mirklī šķiet sarežģītas. Interaktīvā veidā palīdzēs izprast, kā darbojas piemēram vēja ģeneratori un elektroauto, izpētīt elektrības vēsturi, saprast, kā pilsēta apgādā ūdeni un piemēram trokšņu kabīnē varēs izkliekties un noskaidrot, kā troksnis ietekmē pilsētu. Interaktīvie eksponāti ir Rīgas Tehniskās universitātes studentu darbi. Piemēram, šis atklāja, kā pikseļi veido attēlus. Kaut vai saprast, noņemot zilo krāsu, kāda krāsa veidojas, pievienojot vairāk sarkanu krāsu, un tad, jā, tā eksperimentēšana ar krāsām un saprast par to, kā veidojas tas attēls digitālajā ekrānā mūsdienās. Varēs iejusties drona pilota lomā, arī vadīt automašīnu stūres vietā, izmantojot līdzsvara dēli. Mēs uzbūvējām spēli, kur var redzēt, kolēģi spēlē. Balans dēls darbojās kā stūre, pagriežot automašīnu pa labi vai pa kreisi. Fonā mēs spēlējam spēli, bet īstenībā vēl kas notiek, mēs trenējam savu ķermeni. Rīgas Tehniskā universitāte centru iekārtojusi, lai jauniešos radītu lielāku interesi par fiziku, matemātiku, bioloģiju, dabas zinātnēm, lai vidusskolu beidzēji izvēlētos studēt inženierzinātnes un varētu vieglāk iestāties augstskolā. Tās prasmes, kas tev ir caur eksakto zināšanu apgūšu procesu, viņas tev būs noderīgas jebkurā profesijā. Ja tev ir pamats, tad pēc tam, protams, tu vari apgūt ekonomiku, vari jurisprudenci, strādāt politikā, ja, bet tev ir šīs te kritiskās domāšanas prasmes nepieciešamas un eksaktā zināšanas tev palīdz pie tām nonākt. Darba dienās laboratorijās notiks nodarbības un tehniskās jaunradas darbnīcas skolēniem. Tās vadīs studenti un mācības spēki. Brīvdienās, kad notiks arī zinātnes šovi, īpaši tiek gaidītas ģimenes ar bērniem. Minimāla teorija, bet vairāk praktiska darbošanās iesaista izprašana. Un mēs nevis sēžam skolas solā, bet mēs nākam un iesaistamies un iemācamies praktiski un tiešām ieraugam jēgu kaut kādai, piemēram, fizikas formulē dzīvē. Zinātkāres centra Futurimo Rīga iekārtošanā atbalstu snieguši uzņēmēji un mecenāti. Judīta Čunka, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.